Nodarbinātības valsts aģentūras Jelgavas filiālē ļaužu nav daudz. Viss vasaras garumā reģistrēto bezdarbnieku skaitam ir tendence samazināties. Jūnija beigās Jelgavā bija reģistrēti 11,9% bezdarbnieku. Pēc mēneša to skaits bija sarūcis līdz 11,7%, bet dati uz 15. augustu liecina, ka pēdējo divu nedēļu laikā reģistrēto bezdarbnieku skaits kļuvis vēl par 0,2% mazāks. Līdzīga tendence vērojama arī visā Līčinējā Jelgavas rajonā. Arī labajos laikos vasaras periodā bezdarba līmenis kritās vienmēr. Mēs jau nevaram prognozēt droši vien pašā rudenī, tas varētu nedaudz arī atkal pakāpties, jo tas ir tāds, nu, vienmēr tā ir bijis, ja? Nu, pozitīvais ir tas, ka, piemēram, pusmēnesī augustā vakanču skaits ir palielinājis pa 105. Tas jau ir plus. Pašreiz nodarbinātības dienestā tiek piedāvāta 231 vakants, kas salīdzinājumā ar blakus esošo Dobeli, kur ir tikai 6 brīvas darba vietas, šķietami norāda, ka 4. lielākajā pilsētā ekonomika sāk atlabt. Arī uzņēmumā, kurš jau gandrīz 10 gadus izgatavo vizītkartes un citus reklāmas materiālus, apstiprina, ka ekonomiskās krīzes zemākais punkts esot pārdzīvots un galvenais vairs nesot spējo kāpumu un kritumu. Ar šogad var pateikt, ka nu, tiešām mums palika labāk. Jā. Vienmērīgi labāk kaut kur, protams, apjoms nav absolūti tāds, kā bija 2-3 gadi atpakaļ. Jā. Tik optimistisks noskaņojums gan nav gados vecākiem bezdarbniekiem un lauku ļaudīm. Nu, kaut kādas sludinājumi ir, bet parasti aizņemt rinda jau stāv un parasti paliec tukšā. Nav nekā prātīgi pagaidināt. Laukos jau es dzīvoju laukos, ne pilsētā. Tur visu, nu, mehāniķi ir, ja, kas ar traktoriem braukā, tiem ir kaut kas, ja. Nu, jo būvniecība nekāda nenotiek gandrīz. Tukšā jāmeklē kaut kas. Un ar valodu, domāju, varbūt kaut kur var tikt tālāk. Man vāc valodas kursi, un tad es ceru, tur ir, nu, biznesmens viens vācietis, un ja es kaut arī gados, bet mācēšu valodu, tad varbūt man būs ir lielāks izredzes. Uz dažādiem nodarbinātības valsts aģentūras atbalsta pasākumiem cer arī citi bezdarba palikušie, un populārākie joprojām ir tā saucamie simtlatnieki.